Re, viss ēters ir te! Vairākas partijas šodien papildināja kandidātu sarakstus, lai piedalītos šoruden gaidāmajās Saeimas vēlēšanās. Tās ir mazāk zināmas partijas, kuru vairāki biedri bijuši aktīvi COVID-19 ierobežojumu pretinieki. Kandidātu sarakstu pieteikšana noslēgsies rīt, un Centrāla vēlēšana komisija pēc tam pārbaudīs, vai iesniegtie kandidāti atbilst likuma prasībām. Turpina Madara Līcīte. Tuvojoties kandidātu sarakstu iesniegšanas beigām, šodien savu pieteikumu vēlēšanām iesniedza partijas Suverēnā vara. Partija soli iestāties par vārda un pārliecības brīvību, saliedēt sabiedrību. Rīgas saraksta līdera ir Saeimas deputāte Jūlija Stepaņenko. Mēs iestājāmies par principu, ka mēs nedrīkstam baidīties tērēt naudu cilvēkiem. Mums ir ļoti spēcīga demogrāfijas programma. Jo Latvijā ir tiešām demogrāfijas problēma. Un mēs gribam mainīt šo domāšanu, ka ir jāknapinās katreiz par katru eiro, bet šobrīd mēs zinām, ka jebkurš pasākums, kas stiprina ģimeņu labklājību, ilgtermiņā atmaksājas. Suverēnā vara Vidzemē ir pirmo numuru likusi Saeimas deputātu Ļubovu Švecovu, Latgalē advokātu Viačeslavu Stepaņenko, Kurzemē agrāko Talsu domnieci Ingu Gluzdu, Zemgales saraksta līderi bijusi Saeimas deputāte Silvija Šimpa. Savu kandidātu sarakstu šodien iesniedz partija Tautas varas spēks. Saraksta līderis Jere Mejaus vairākārt administratīvi aizturēts. Pret viņu tika sāks krimināla procesa par viltus zeķu izplatīšanu, bet prokuratūra lietu izbeidza. Šodien runāt par konkrētām prasībām, tad ienāciet pie katra cilvēka mājās un uzprasiet, kas viņiem vajadzīgs, tas arī mums ir vajadzīgs. Vairāk saraksta līderi līdz šim plašāku uzmanību guvuši kā COVID-19 ierobežojumu pretinieki rīkojoties arī agresīvi. Vidzemē pirmais numurs ir Jānim Sonderam, kurš sodīts par agresīvu rīcību ar tiesas lēmumu. Kā trešā kandidātu sarakstu iesniedza partija Tautas kalpi Latvijai. Mēs neko nesolīsim, mēs pierādīsim visu ar saviem darbiem, ar savām rīcībām. Partijas premjera amata kandidāts un Rīgas saraksta līderis būs pedagogs Edgars Kramiņš, bet Latgalē Aivars Smans. Sarakstu iesniegšana notlieksies rīt, bet pieteikt savus kandidātus solījušus vēl trīs partijas. Līdz ar to vēlēšanās oktobrī varētu startēt 19 partiju saraksti. Pēdējo reizi tik liela partiju aktivitāte bija vērojama 2006. Gadā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.